Mīl katrs baltu maizes riku, mīl katrs baltu maizes riku. Sveiki, draugi! Привет, друзья! Un tagad, kad šis kaķītis pievērsa jūsu uzmanību, es varu sākt stāstīt. Varbūt jūs jau zinat, ka parasti mēs ar grupām dodamies dažādās ekskursijās, mēģinam spēlēt mūzikas instrumentus un dažādus amatniecības veidus. Un šobrīd mēs atrodamies Limbažu novadā, lai pamēģinātu savus spēkus podniecībā. Nekas nav palicis vairs topus, nekas nav palicis vairs topus. No malas tas izskatās diezgan viegli, kā droši vien ļoti daudzi amatniecības veidi vai citi rokdarbi, bet patiesībā tā tas, protams, nav, un ir ļoti daudz jātrenējās, lai jūs varētu uztaisīt savu pirmo podu. Bet man liekas, ka pirmai reizei meitenēm ir ļoti labi sanācis. Norunāt kā vairāk pret, un norunāt kā vairāk. И опять мокрую. И давится вот одна рука сверху, другая сбоку. Идет давление сверх и на середину. Jo mūži ir karu dzīsi, un galā viena var pavien, un galā viena var pavien. Pat ja nav vēja katru dienu, pat ja nav vēja katru dienu. Latvijā ir ļoti daudz amatnieku un, protams, arī daudz amatniecības veidu. Piemēram, aušana, podniecība, kalēja darbi, tamburēšana, darbs ar ādu, darbs ar stiklu, koka izstrādājumi un tā tālāk. Bija ļoti interesanti uzzināt, kā taisa teikannas. Vai jūs kaut kad esat domājuši par to? Izrādās, ka teikannas deguntiņu izstrādā atsevišķi un pēc tam jau pievieno pie teikannas pamatnes. Un graudi, ko es tikko jaužu, un graudi, ko es tikko jaužu. Nu, skatāties, jau kaut kas sanāk. Mūsu ļaužu, pie mani ir jau mūsu ļaužu. Mīl katrs baltu maizes riku, mīl katrs baltu maizes riku. Es mīlu lauku rūtens pliku, es mīlu lauku rūtens pliku. Šajā darbnīcā traukus dedzina atklātās uguns ceplī. Kad podi ir gatavi, tad tie ir daudz tumšāki nekā jūs tagad redzat, un tos pārklāja ar glazūru. Nekas nav palicis vairs topus, nekas nav palicis vairs. Vēlā pavasarī, vasarā un agrā rudenī zemnieki pārsvarā strādāja laukos. Rudenī vāca ražu, piemēram, tāpēc ziema bija tas laiks, kad viņi pārsvarā nodarbojās ar drēbju izstrādi. Mēs varam, brāļi, pasēdēt un norunāt kā vairāk pret. Ko? Es neko nedaru. Norunāt kā vairāk pret.
viens otru sliktu nedarīsim. Viens otru sliktu nedarīsim. Latvijā notiek ļoti daudz tirdziņu, kur var paskatīties visus amatniecības izstrādājumus, bet man šķiet, ka vislabākā vieta ir gada tirgus. Tas ir pasākums, kas notiek Brīvdabas muzejā jūnijā 2 dienu laikā. Uz šo pasākumu atbrauc arī ļoti daudz ārzemnieku, lai paskatītos, ar ko ir bagāta Latvija. Katru dienu, pat ja nav vējā katru dienu, es otrai vārpai paklānos. Es otrai vārpai paklānos. Es negaidu, kā man kodos. Es negaidu, kā man kodos. Es stāvu stiebrā zaļā kāta. Es stāvu stiebrā zaļā kāta. Man tikai ziedēšana. Šo tik atmosfērisku video gribētos pabeigt ar ziedoņu vārdiem. Bez mīlestības nedzīvojiet. Bez mīlestības viss ir mazs. Bez mīlestības dūmo krāsnas un maizi negriež nazis ass.